Esiet sveicināti! Šī ziema bija atkal kārtējais pārbaudījums automašīnām. Uz autoceļiem un pilsētu ielās izkaisītā sāles tām nebūtu nepatīk. Sevišķi, ja tai ir pie kā pieķerties un kādās spraugās vai caurumos nemanīt iekļūt. Par to šoreiz raidījumā. Tas gan nedaudz vēlāk, vispirms nemazāk aktuāls temats – nogurums un autovadīšana. Pēc garas darba dienas nogurums pārņēmis tik ļoti, ka šķiet, varētu aizmigt pat pie galda sēžot. Tādas sajūtas noteikti piedzīvojas neviens vien, bet ko darīt, ja vēl ir jātiek līdz mājām? Kādam ceļš īsāks, kādam garāks, bet tā kā ļoti gribas iekrist gultā un atpūsties, daudzi vairs lieki nekavējas. Sēžas pie sava auto stūras un brauc. Čau, miļais! Čau, mēs tikko beidzām, drīz būšu. Kā tu vispār var braukt, tu neesi pārguris? Būs labi, mīļā, es izdzēju kafiju. Aha. Buči. Pēdējās nedēļas laikā hronisks miega trūkums. Tu domā, ka nogurumu var pārvarēt, bet tavs ķermenis ir kā baterija. Kad tā ir tukša, tu atslēgsies. Nāves cēlonis, miegs pie stūres. Apstājies. Pirms atslēdzies. Analizējot avārijas Latvijā, vairāk nekā 30% gadiem no tām, kas bijušas ar letālām sakām, cēloņi nav skaidri zināmi. Iespējams, pie vainas bijusi neuzmanība, mobilā tālruņa lietošana vai automašīnas tehniskās problēmas. Bet iespējams, autovadītājs pie stūres iemidzis. Par šādu iespējamo negadījumu cēloni līdz šim runāts maz. Tāpēc šī problēma ir jāsāk aktualizēt. Un ceļu satiksmes drošības direkcija vēršas pie sabiedrības ar speciālu kampaņu. Apstājies. Pirms atslēdzies. Par šo problēmu mēs sākām domāt jau no 2010. Gada, tātad apmēram 7-8 gadus mēs esam šajā domā iekšā, bet pirmkārt mēs iegādājāmies aparatūru, ar kuras palīdzību varēja noteikt nogurumu pakāpi cilvēkiem, jo mums vajadzēja šiet kampaņai pamatojumu. Pētījumā piedalījās vairāk nekā 800 autovadītāju un atklājās, ka katrs 8.-9. Autovadītājs riskē iemigt pie autostūres. Vienlaikus ar pētījumu mēs arī veicām anketēšanu, un tur galvenais secinājumi ir, ka mēs jautājam autovadītājiem, vai jums ir bijis sekundes miegs. Katrs trešais autovadītājs teica, ka gada laikā viņš ceļu satiksmē ir piedzīvojis sekundes miegu. Tas, diemžēl, nav ļoti vienkāršs un ikdienišs mērījums, jo prasa zināmas apstākļus. Proti, ar tādām lielām brillēm reģistrējām noteikti zīlīšu reakcijas un datorprogrammu apstrādājot šos datus, var iegūt rezultātus par augstu miegainību vai zemu miegainību attiecīgi. Mērījums, diemžēl, ilgst vesels 11 minūtes un jāsēž ar šīm brillēm tumsā un ar austiņām uz austiņām tādā relatīvā klusumā, bet rezultātu var iegūt diezgan precīzi. Tātad mērījums ir beidzies un jūsu rezultāts ir redzams uz šī ekrāna, kopsavilkums tieši šajā apakšā zaļajā, zeltnajā un sarkanajā laukumā. Un jūsu mērījumu rāda, rezultātu rāda šī baltā svītriņa. Šī baltā svītriņa zaļajā zonā, tas nozīmē, ka iemigšanas risks šajā brīdī nav paaugstināts. Jums būtu jāsēžās pie auto stūres, jūs droši varētu kādu laicību braukt tālāk. Protams, šis mērījums rāda šī brīža situāciju un vakarā droši vien miegainība būs citāda, bet šobrīd miegainība ir zema. Diemžēl ir pietiekami daudz autovadītāju, kas trāpās pēc šiem mērījuma sarkanajā zonā, un tas liecina par viņu augsto miegainību. Autovadītāji arī atzinās, ka viņi tomēr guļ pamāz. Viņi uzskata, ka 5-6 stundas diennaktī gulē, tas ir ļoti labi, bet vienlaikus viņi uzskata, ka nogurums viņiem pilnībā netraucē vadīt transporta līdzekļu. Nu, tad šis te secinājuma kopums bija par pamatu šai te kampaņas uzsākšanai. Lielākai pieaugušu cilvēku daļai, tā ir aptuveni 7-8 stundas šī vajadzība, lielākai daļai. Un tad ir kaut kāda relatīvi neliela cilvēka daļa, kurai vajag vēl nedaudz vairāk, un relatīvi neliela cilvēka daļa, kura var iztikt ar mazāku ciparu. 5-6 stundas, tad es gribu teikt, absolūtam vairāk no cilvēka tas cipars tomēr ir par maz. Tas būtu pārāk īsts miegs, lai viņš pilnvērtīgi atpūstos un lai notiktu tie svarīgie procesi, kas mūsu organismam ir vajadzīgi miegā. Nelaime ilgstoši neizgudēšanās gadījumā ir tāda, ka cilvēks it kā zaudē savu pareizo sajūtu, cik viņš ir miegains. Viņš aizmirst, kā ir justies mundram, kā ir justies tādā pilnīgas
izgulēšanās stāvoklī. Un viņš varbūt domā, nu es neesmu tas ļoti mundrās cilvēks, bet es neesmu arī ļoti miegains, bet īstenībā viņš kļūdās. Ja nogurums ir ļoti liels, sekundes miegam cilvēks nespēja fizioloģiski pretoties. Un pašam arī grūti piefiksēt to brīdi, kad acis aizvarās un būtībā jau iestājies miegs. Kā tas ir, to katrs itin bieži piedzīvojam kaut vai mājās sēžot dīvānā un skatoties televizoru, kad pēkšņi vienkārši pamostamies un saprotam, ka puse filmas jau nogulēta. Bet kurā brīdī iemigām, kas bija pēdējie dzirdētie vārdi vai redzētie kadri, to neatceramies. Jāņem vērā, ka sekundes miegs nenozīmē, ka iemigšana pie stūras arī ir tikai sekundes garumā. Nē, sekundes miegs var būt arī ilgāks. Braukšana nogurumā tā nav tā ļoti bieži un regulāri apspiesta problēma. Tomēr tajā pat laikā ir jāatzīst, ka tā ir problēma, jo arī paši vadītāji, rakstot paskaidrojumus par negadījumu apstākļiem, tomēr rezums norāda, ka negadījums ir noticis tieši tādēļ, kā vadītājs ir aizmidzis pie stūras. Un tad pamatojoties uz to, mēs arī varam saukt vadītāju pie atbildības par braukšanu tik nogurušam, ka tas ietekmē ceļu satiksmes drošību. Sots ir no 40 līdz 280 eiro. Arī citviet Eiropā nogurumam un autovadīšanai nu pievērsta pastiprinātāka uzmanība, uzskatot, ka aptuveni 20% avāriju iemesls ir augsta noguruma pakāpe. Pārsvarā tie ir negadījumi, kad autovadītājs automašīnā bijis viens, ir nobraucis no ceļa, apgāzies, iebraucis pretējā joslā, nereti tam sekas ir sadursme ar pretimbraucošo, ir iebraucis kokā vai ir arī kādas citas sekas. Un pēc kā tiek secināts, ka iespējams autovadītājs bijis iemidzis, jo nav nekādu bremzēšanas pēdu. Normālos apstākļos cilvēks būtu ko darījis, lai sevi pasargātu. Nekāda liela starpība nav, vai vadītājs vada transporta līdzekļu reibumā, vai arī tik noguris, ka tā tad vienalga ir samazināta uzmanība un vairs nav iespēja reaģēt uz tiem apstākļiem, kuri notiek no ceļa. Tā kā pamatā šo situāciju var risināt tikai ar skaidrojošo darbu. Bet kurā brīdī tad pateikt sev stop? Ceļu turpināt nedrīkstu, ir jānosnaužas. Kas tās ir par pazīmēm? Autovadītājs pieķer sev pie domas, ka viņš neatcerās, kā ir nobraukts pēdējos 5-10 km. Viņš pēkšņi ir jaunā vietā un nevar pateikt, kas par šo ceļa gabalu ir īsti noticis. Ja blīzbraucējs skatās uz viņu šajā laika periodā no malas, tad ir redzams, ka šī autovadītājs skats nav tāds mundrs. Viņa skatiens ir it kā ieurgvies tukšumā un ir tāds stīvs un nekustīgs. Autovadītājs retā grozi stūri, viņš pielaiž kaut kādas braukšanas kļūdas. Proti, viņam ir tāds nedaudz sapnim līdzīgs stāvoklis, ka viņam ir ļoti grūti koncentrēties uz autovadīšanu. Viņa domas aizplūst sānas, viņš domā tā kā par kaut ko citu. Viņam, piemēram, var sākt salt, kaut gan temperatūra salonā nemaz nav mainījusies. Viņam pašam būtu jāzina šīs pazīmes, jāpievērš tām uzmanību, un arī līdzbraucējiem būtu svarīgi pievērst uzmanību blakus sēdošam šoferītim vai kaut kas no visa šī spektra nav pamanāms. Un ja ir pamanāms, tad miegainības risks jau ir augšā un noteikti būtu kaut kas jādara. Biežākais, ka autovadītāji nepareizi dara, viņi domā, ka pagriezt skaļāk mūziku, noregulēt vēsāku gaisu salonā ir pietiekami, lai tiktu galā ar miegainību. Nē, organismam vajag šai brīdī miegu. Un miega deficīts kļūst aizvien lielāks, jo tālāk viņš brauks, un risks iemigt arī kļūst aizvien lielāks. Un šie paņēmieni tikai uz īsu brīdi atliek šo te iemigšanas mirkli. Pareizā rīcība būtu meklēt pirmo kaut cik piemēroto vietu, kur apstāties un vajadzētu gulēt. Un tad, kā tāds ugunsgrēka dzēšanas paņēmiens būtu gulēt mašīnā 15-20 minūtes, svarīgi negulēt ilgāk, jo, ja nogulēs ilgāk, tad parādīsies tā saucamā dziļā miega fāze, un tad pamosties būs vēl grūtāk, un ceļu turpināt būs grūtāk. Tas nav brīnumlīdzeklis, bet tas ir labākais, ko tajā situācijā varētu izdarīt. Un jautājums vienmēr ir par kafiju. Protams, kafiju var dzert arī bez šī paņēmiena, tas būs mazāk efektīvi, ļoti labi kafija palīdz kombinācijā ar miegu. Un kafiju mēs iesakām pusi iedzert uzreiz pirms tam. Pirms gulētiešanas un otru pusi pamostoties. Jo tad izrādās, ka tie daži malki, ko viņš ir iedzeris iepriekš, jau miega laikā iedarbosies, tas iedarbības laiks, attīstības laiks ir apmēram šīs 15-20 minūtes, būs vieglāk pamosties, būs jau organisms aktīvāks tajā brīdī, kad būs jābrauc tālāk,
Bet arī to vajadzētu pamēģināt. Viens ir jūtīgāks pret kafiju, vienam iedarbība iestājas ātrāk, citām vēlāk. Un varbūt visu kafiju pēc tam, varbūt daļu pirms tam. Jā, tā ir gaumes un tāda sava individuālā modeļa sameklēšanas lieta. Tā kā visā pasaulē par autovadītāju palīgu ikdienā kļuvusi navigācijas lietotne Waze, Ceļu satiksmes drošības direkcija rosina tajā ieviest atgādinājumu – laiks atpūtai. Pēc 2 stundu nepārtraukta brauciena lietotne atgādināt par nepieciešamību apstāties vismaz 10 minūšu pauzē. Savukārt, pārsniedzot 4 stundu braucienu, Waze brīdinātu, ka nepieciešama 20 minūšu spēkas nauda. Šobrīd ikvienam ir iespēja arī par šādu jauninājumu balsot Waze mājaslapā. Precīza saite uz balsojumu pieejama arī CSDD mājaslapā. Autovadītāji, neriskējiet. Ja jūtat, ka ir jānosnaužas, tad dariet tā. Jo vidēji tā pusstunda zaudātais laiks ir daudz labāk nekā, ja iespējams nākas zaudēt visu dzīvi. Bet nu laiks ieklausīties visiem tiem, kuriem ir svarīgs savs auto. Turpinājumā par to, kādu skādi sāls spēja nodarīt automašīnām. Un to devos noskaidrot uz Rīgas Tehnisko koledžu. Pilnīgi noteikti, jā, sāls ir tā, kas veicina automobiļu koroziju. Un korozija veicina ne tikai, teiksim, tādu parastu, bet taisnīgi elektroķīmisko koroziju, kur iedarbojas diezgan strauji. Šis taisa sāls uz automobīļa, teiksim tā, krāsotajām detaļām, ne tikai ķīmiski, bet arī tīri mehāniski braucot pa ceļu šo te krāsu postu. Mūsu gadsimta laikā, jā, tātad pēdējos 20 gadus, sāk izmantot krāsas, kuras ir uz ūdens bāzes automobīļiem. Tas tiek darīts vidas aizsardzības nolūkos, un tas viss ir ļoti pareizi un apsveicami. Vienīgā lieta ir tā gan, kad, kā pieredze rāda, šīs te ūdens bāzes krāsas tomēr ir neizturīgākas. Tas nozīmē, ka šī krāsa ir jāsargā. Kā to darīt? Bez šaubām vaskošana. Un viens no vaskošanas veidiem ir, mēs iebraucam degvielas uzpildes stacijā, automobils tiek nomazgāts un viņš tiek arī novaskots un mēs ļoti labi jūtamies, vai ne? Bet šis te vasks ir izturīgs, nu, teiksim tā, aptuveni dienu vai divas. Vaskots automobilis, ja, atšķirās no nevaskota automobiļa ar to, kad uz viņa nekad nebūs slānis virsū. Viņš būs spīdīgs un netīrumi pie viņa klāt neturās. Jā. Vienīgais ir tas, ka, ja gribas tiešām ļoti kārtīgi tai lietai pieiet, tad ir vērts šo te automobīli dabūt pirmkārt ļoti tīru un pēc tam ievaskot ar speciāliem vaskiem, kas ir paredzēts ierīvēšanai ar roku vai ar kaut kādu agregātu. Un tad šis te vaskojums turēsies stipri ilgāk. Jā. Ir arī ļoti dārgi vaskojumi. Šie vaski, tie īpaši dārgi, viņi turās vairāk par gadu pat pāri. Protams, ka parādās jautājums, kā pateikt, vai automobīlim tas vasks vēl turās vai neturās virsū. Pēc netīrības, ja? Īstenībā ar glāzi ūdens. Mēs paņemam, uzlējam glāzi ūdens virsū vai uz motoru pārsegu vai vienalga kurā vietā. Un ja tas ūdens savalkās lodīties un noteklējā un paliek virsma sausa, tā tad vasks vēl ir aktīvs un vasks strādā. Sāls šķīdums labi vada elektrību. Viņu sauc par elektrolītu. Šis te elektrolīts uz automobīļa mēdz savienot vairākas detaļas kopā. Ja mums ir piemēram uz automobīļa alumīnija detaļa un blakus ir tērauda detaļa, ja, vai viņas ir saskrūvētas kopā, vai alumīnija detaļa ar tērauda skrūvi ir pieskrūvēta. Ja šī te vieta tiek regulāri apšļekstīta ar sāls ūdeni, tad tur regulāri notiek tā saucamā elektroķīmiskā korozija, kur rezultātā sabrūk viens no metāliem, tērauda un alumīnija gadījumā tas ir alumīnijs. Ja teiksim, automobīlis ir cinkots. Mūsu laikā visi autoražotāji stāsta daudz un dikti, ka mēs automobīļus cinkojam un tā tālāk. Tiesa gan, tas cinkošana vairs nav tāda, kāda bija pagājušā gadsimta. Otrā pusē, kad visiem zināms Audi markas automobīļi tika cinkoti patiešām ar karsto metodu, ka šis cinks tika uzklāts virs un piededzināts klāt. Ja? Mūsu gadījumā tas pēc būtības ir krāsa, kas satur cinku. Viņa arī aizsargā šo te virsmu, bet tajā gadījumā, kad cinks ir uzklāts krāsas veidā, viņu var viegli sabojāt. Un tad, ja metāls
respektīvi tērauts paliek kails, teiksim tā, bez pārklājuma, tajā vietā sākās elektroķīmiskā korozija ļoti strauji, sabruks cinks. Tātad ir ļoti svarīgi automobilim nekad neparādīt pliku tēraudu. Visi netīrumi un sāls skādi jau nodara ne tikai automobīļa virsbūvei vai kā pašiem šķietām acīm redzamajām daļām. Ja automašīna netiek regulāri apsakot un aplūkots arī, kas notiek tās dziļākajos stūros un tai apakšā, tātad arī tā mazgāt un kopta, apstrādājot ar antikorozijas līdzekļiem, var gadīties, ka pašiem nemaz nenojaušot visa tā nelabvēlīgā masa jau kādu laiku sēda jeb bojā nevien arī nesošās konstrukcijas un ritošās daļas detaļas, bet automobīli arī no iekšpuses. Ir automobīlim arī slēptās vietas, tātad dobas vietas, lai automobīli izgatavot ir vajadzīgs profili, kuros ir tukšas vietas iekšā, tātad tas palielina automobīļa stiprību. Un šeit ir profili, tukšās vietas sliekšņi, piemēram, jā, vai arī nesošās virsbūves kaut kāds garena virziena stiprinājums. Jā, tātad tur ir dobums iekšā, un tajā dobumā, protams, netiek tiešā veidā šīta sāls virsū. Bet ir stāsts tāds, ka šie dobumi, lai saliktu automobīlu kopā, vienmēr tiek aprīkoti ar kaut kādiem tehnoloģiskiem urbumiem. Ko tas nozīmē, tātad, mēs šeit redzam veselu virkni gumijas gabals, apakšā ir tehnoloģisks urbums, automobīlu ražojot tas tiek nolikts uz atbilstošu šierītes, lai to automobīlu var salikt kopā un sametināt, lai viņš būtu precīzs. Ja? Tālāk šos te urbumus aiztais ciet ar gumiju un iekšpuse šeit attiecīgi ir jāapstrādā ar vasku. Ar vasku, ar tādu šķidrāku antikoroziju, kur neļauj tikt mitrumam klāt. Šajās dobajās vietās ir vajadzīgs tātad nodrošināt to, kad no viņa pirmkārt iztek ārā kondensāts, jo šajās dobās vietas viņas nav hermētiskas, viņas gaiss ir tiekšā ārā. Konkrēti šim modelim ir šeit tāds maziņš urbumiņš, pa kuru tek ārā slapjums, ja tur ir sliekšņiem, attiecīgi ir speciālas vietas, tātad šī vieta, pa kuriem tek ārā šeit. Un vēl vairākās vietās šīs vietas ir jātur tīras, lai no viņām tas ūdens iztecētu ārā. Bet šie te tehnoloģiskie urbumi, automobīli lietojot, mēdz šīs te gumijas pazust. Pēc tam šis te urbums ir vaļā un no riteņa nāk dubļi un pieiet pilna šī te vieta. Līdz ar to pašu no iekšpuses sākās korozija diezgan ievērojama. Un tad jau faktiski, ja tāda te detaļa sabojājas, tas automobilis jau faktiski vairs nav lietojams. Riteņu arkās diezgan daudziem automobīļiem nodiluma rezultātā nodilst antikorozijas pārklājums, un šis te pārklājuma nodiluma vietās tātad veidojas korozija, un tad rodās šeit arī dažādi caurumi. Atverās mūsu slēgtās vietas, un tad par šiem te caurumiem visi tie dubļi skrien uz priekšu, ar visām izrietošajām sekām, un tad bez šaubām sāk rūsēt arī šīs te iekšējās slēgtās telpas. Jāpaskatās ir arī durvju apakšas. Durvju apakšām viņām arī ir, mēs jāpaskatāmies, redzam tehnoloģiskus tādus, pa urbumiem grūti nosaukt, jā, bet tādi atvers, ja, pa kurām tā kā ārā kondensāts arī no durvīm, ja, bet arī vēl viena lieta durvju izgatavošanā tērauts tiek aplocīts. Aplocīts riņķī, varbūt vienreiz, varbūt pat divreiz, un tad šis te tērauts, kur te ir pieliecies klapt, viņš bez šaubām atstāja tādu interesantu vietiņu, kurā viņš var sākt locīties nedaudz. Ja? Tātad termiskā iespaidā kaut kādas vibrācijas ir, un tad viņš šeit locās, un ja tā vieta ir tikai krāsota, tad tā krāsa pārplīst, un pat turieni tiek šajās te maliņās iekšā. No turienes rodās tā rūsa, kas ir tieši apkārt detaļas malām. Un tad mums varētu palīdzēt kaut kādi līdzekļi, piemēram, viens no viņiem reko tāda vasks, bezkrāsains vasks, kuru mēs varam tiešām uzpūst virsū tai vietai, un viņa tad mums nu, kādu gadiņu, kā tas ražotājs sola, aizsargās šo te vietu un ar savu esamību neļaus ūdenim tur cauri nokļūst šajā te savienojuma vietā. Te tāds viens skaists eksemplārs ir automobīlis, kuram
ir šis tas nogrieztas nost, un šo to mēs redzam, jāpiezīmē. Viena diezgan interesanta lieta, par kuru ļoti bieži aizmirst ne tikai auto īpašnieks, bet arī auto servis. Tātad aizmugurēja automobīlim, kā no kurām, bet lielākoties pēdējā laikā visiem tezim, aizmugurējā buferi, teiksim tā, ja, ir speciāla atvere, pie kam abās pusēs, pa kuru plūst ārā gaiss. Jo tajā brīdī, ka automobīlim strādā ventilācija, ventilācijas motori, viņš mums pūš šo gaisu iekšā, bet, nu, mūžīgi jau nevar pūst, vai ne? Kaut kur jātiek, viņam ir ārā, un pa šeit viņš nāk ārā. Šīs te atveres ir parasti aprīkotas ar vārstu, tātad tāda gumijas lupatiņa, pat tā varētu teikt, ja, kura, ja spiediens iekšpusē ir lielāks nekā ārpusē atverās, un tur tas gaiss nāk ārā. Bet pats galvenais, kam tur jānāk, ir ārā tas ir mitrums. Ja mums automobīlim kaut kāda iemesla dēļ šis te pats salsūdens nokļūst iekšpusē, arī automobils no iekšpuses sāk rūsēt, un tad ir ļoti svarīgi šo automobili dabūt ātrāk sausu. Un automobili sausu var dabūt caur šajien. Un ja arī automobilim ir raksturīgas, tiksim, tāda lieta kā logu svīšana, tad arī bieži vien problēma ir jāmeklē nevis gaisa pieplūdē, bet gaisa izplūdē. Kad no automobiļa gaiss nenāk ārā. Un tad ir vērts paskatīties šajā te virzienā, varbūt kāds pārlieku centīgs cilvēks ir šos te, šīs te atvērs aizvērs ciet. Šeit mēs diezgan labi redzam vietas, kuras ir tās slēptās vietas, tās, kuras mēs parasti neredzam. Mums ir virs būva nogriezta taisna, šīs te riteņu ārkas augšpuses, ja, arī tas, kas zem sliekšņu mums atrodas. Ja. Tātad šīs te telpas mums ir jāaizsargā no kaut kā, ja, un ja šeit mums parādās kaut kāds, nu, teikšu tā caurums izrūs, tad, protams, tā lieta paliek stīpri slikta, jo tad satek visās šajās te vietās mums salsūdens un sāk korozija šeit veidoties, un šī te korozija vairs īsti apstādināma, tad nav. Šeit mēs redzam to, kas mums ir zem automobīļa spārna apakšā. Un šī te vieta bez šaubām ir ļoti arī nu, neaizsargāta, jāsaka tā. Ja. Daudziem automobīļiem mūsdienās ir faktiski vienīga aizsardzība ir plastikāta ieliknis, ja, tātad zemspārnis. Ja. Šeit ir detaļai. Pirmkārt ir jābūt veselai. Jo ļoti daudziem automobīļiem šī detaļa salūst. Salūst kādēļ? Tāpēc, kad ir augsts, tāpēc, kad ir ledus kluči iekšā, mēs stūri griežam līdz galam augstai mašīnai, tad klucis no šienas izlūst un sāk skriet tur pa iekšu cauri un salauž šo te detaļu. Un tad šitas autoražotājs ir tikai mums kabeli šeit aizvilcis, bet ir autoražotāji, kas šeit labprāt novieto arī vadības blokus. Un tad patieši uz vadības blokiem tiek virsū arī šis te salsūdens, kas viņiem pilnīgi noteikti nepatīk. Tātad paspārņiem ir jābūt labiem, viņiem ir jābūt labi nostiprinātiem, jo ja tas paspārnis sāks vibrēt, tad šis paspārnis ar savu vibrāciju var nodeldēt krāsu pārklājumu tam spārnam no iekšpuses. Un tad atkal tā ir tā vieta, kur parādās mums tīrs tērauds, ja, un šis te tērauds bez šaubām sāks rusēt, jo, nu, ja mašīnas no zelta taisīt, tad jau viņas nerūsētu. Noslēgumā vēl kāds interesants fakts no vēstures. Automašīnu korozija tā nav tikai mūsdienu problēma. Arī jau sanāk meklēja risinājums, kā to ierobežot, un izrādās savulaik pie automobīļa virsbūves bija pievienota akumulatoru plus polaritāte, un vienkāršot sakot mīnus skreju pa vadiem. Taču vēl salīdzinoši nesen, pagājušā gadsimta 50. Gados, polaritāte samainīja vietām, jo atklājās, ka pieslēdzot pie virsbūves mīnusu, tā rūsē lēnāk. Saudzējiet savu auto un brauciet prātīgi, lai jums drošs ceļš un visu labu līdz nākamajai reizei.